Ar mīlestību uz ziediem un skaistumu liekot lietā sirds gudrību un dabas doto dārznieka talantu, Bērzaunes pagasta liekumos radīts īpašs puķu dārs. Tā izveidotāja Madonas noda dzimtsarakstu nodaļas vadītāja Vineta Lamberte, kur ar savu ģimeni te saimnieko kopš pagājušā gadsimta 90. Gadiem. Apkārtne viss bija aizaudzis, atkritumi, mežrozes, plūmes, mazi džungļi. Bet mēs pamazām sākām iekopt un vairāk es puķiem tieši pievērsusies pēdējos gadus, jo bērni ir izauguši un es varu tagad investēt savā sirdslietā, vaļaspriekā, mīlestībā un mazbērnos. Kā stāsta Vineta, 14 hektārus lielajā īpašumā savulaik audzēta arī labība, no lauku apļaušana uzticēta kaimiņu zemniekiem, spēku vairāk veltot ziediem. Tā kā strādāju dienā ar cilvēkiem, nogurstu, viņi paņem arī diezgan daudz spēka un enerģijas, tad spēku es gūstu zemē, un pavasarī kolīces varu sākt nadziņus ielaist jau zemē, tad man rodas otrā elpa, un tā ilgst līdz vēlam rudenim, jo rudenī atkal ir jāstāda lilijas, tulpes, narcises, manas mīļās peonijas, kuru man ir ļoti daudz jau, tuvojas 400. Kā atklāja Vineta tieši peonijas pretendē uz viņas mīļākās puķes statusu, tās savam dārzam kārojusi jau sen, vien retākās šķirnes varbūt nevarējusi atļauties. Tagad es arī cenšos viņas pirkt kopasūtījumos gan no Holandas, gan tepat no vietējiem Latvijas audzētājiem, no Polijas, Beļģijas, Francijas, Itālijas. Peonija man jau, kā teicu, ir ap 400 un rudenī 100 vēl nāks klāt. Bet man patīk visas puķes. Es arī šobrīd nevaru pateikt, kura peonija ir visskaistākā. Ir daudz hostu arī kaut kur ap 100. Pamazām tā kā veidoju kolekciju. Lilijas man ir arī kaut kur ap 200. Pavasarī ap pujenēm es sastādījusi tulpes, narcises. Ļoti, ļoti brīnišķīgs dārzs. Priecē viņu tas padarītais darbs. Braucot sētā var teikt, vai cik skaisti, bet kādu lielu darbu tas prasa vēlās vakara stundas. Vasarās tas atņem brīvo laiku, kad arī krēslas stundā jākasa lapas un jāgriež pārziedējušies ziedi un viss. Šeit ir ieguldīts tiešām tāda puķu dažādība un tāda mīlestība pret katru stādiņu. Saimniecēji par katru augu ir savs stāsts. Savs stāsts ne tikai par simboliskām trim liepām, kas stādītas mājas trīs sieviešu vieglākam solim, un puķu dobēm ar dzimtas meiteņu vārdos nosauktiem ziediem, bet arī mājas svētību svētili pagalmā. 16 gadus atpakaļ mēs uzlikām stārķim tā kā pamatni, lai veido māju, jo viņš te bieži pie mums parādījās un gribēja uz mājas jumta būvēt, bet nevarējām sagaidīt. Mazbērni atnāca viens pēc otra, bet stārķi kā nebija, tā nebija. Un šogad vīrs drustiņu piepalīdzēja, ievija dažus zarus ligzdes pamatnē un bijām tik ļoti priecīgi, kad ieradās stārķu pāris un vakaros klabina un tiešām visi ļoti, ļoti par to priecājamies. Jā, mums ir vistiņas, kādreiz bija arī lielāka saimniecība, bija gotiņas, bija cūciņas, bet tagad vairāk puķiem pievēršos. Un tieši ar puķiem saistās arī kāds Vinetas nākotnes sapnis. Kad es gribu pirtiņu izveidot tādu kā mazu saimniecību ar vecajām lauku puķēm. Tās, kas auga manas vecās mammas dārzā, un man tiešām jāsaka arī paldies vecai mammai, jo viņa, es vienmēr teiktu, ka viņa man iemācīja dzīvē divas gudrības – mīlēt ziedus un nebaidīties no meža un purva. Man ļoti patīk sēņot, kad es no puķu dobes vasarā izskrienu, es vēl atrodu brīdi, lai aizskrietu sēnēs, un patīk arī ogot. Un tas tiešām paldies vecai mammai, un tāpēc es ceru, ka manā pirtiņu taps dārs, kur augs tikai kurpītes, fokši, miķelīši, vecās lauku puķes. Jāpiebilst, ka liekumu mājās it visi darbi tiek veikti domājot zaļi. Ne zāles tiek ravētas, ne zmiglotas, savukārt augu pabarošanai tiek gatavots ekoloģiskais mēslojums zāļu virca. Un lai arī šobrīd vēl Vineta skaistumu vairo vien savam un draugu priekam, kā uzsver madonieši, ir cerība, ka kādreiz šis daļdārs tiks iekļauts arī novada turisma kartē. Sandra Zariņa, Elvis Cārzars, Vidzemes televīzija.